Padarīt, lai neiet ārā. Arī tā es negribēju, man tikai gribējās, bet cik kādas visu. Es nevaru. Tas bija tik grūts darbs, tik ilgi spēlēties ar meiteni. Viņš saprotas. Tas miņos. Lekcija bija pārpa stundai, un tas arī miņos. Ja man būtu jāraksta, es to nevarētu darīt, bet tā kā tur ir arī atsevišķiem lekcijas, kur ir bāzes informācija, tur ir materiāls arī. Tad es varu klausīties, mīties, un pēc tam es varu izlasīt vēlreiz. Tad ar tā bišķi savādāk. Tur, kur ir tādi knifiņi un triki, kur ir jāpieraksta, tad ir jāpieraksta. Ja skaties arī ārējam parazītam enerģētiski, ka viņam ir vajadzīgs kaut kāds nesējs. Vai tas ir pelējums, pie kuru viņš pieķerās un viņam ir kur dzīvot, vai tās ir vecas netīras zeķes, drēbi, kaut netīrīti, kaut kas sastāvējies, kaut kas netīrs. Un pieņemsim ķermenī ļoti bieži tas ir iekšējs parazīts, kam ir arī ārēja manifestācija enerģētiskā līmenī, un viņi strādā kopā. Labs, ne? Tie, kas ir ne tikai zarnās, ir arī tie, kas ir muskuļos, asinsvados, smadzenēs. Gribu atsūtīt, tā kā kaķiem ir tā baktērija. Jā. Ja tu iztīri ķermeni, detoksē un izliec to. Helmintoks nav baigi dabīgais, bet viņš iztīri labi. Riktīgi mainās pašsajūta un kreivīgs. Jo tiem jau arī vajag atsevišķas substances, ja viņam asinīs vajag cukuru, un viņš korģē uz to, lai to cukuru dabūtu. Un problēmas sākās tad, ja nav muskuļu masa, kas to cukuru pārstrādā. piebraucams pie skolas.